Sveicināti! Es esmu uztaisījis tādu nelielu tabuliņu par neto uzskaites un norēķinu sistēmu, kā jūs šeit redzat. It kā es mēģināju visu salikt, lai būtu pārskatām un būtu saprotami, bet pirms analizēt šo manu izveidoto tabuliņu, pastīsimies, ko mums raksta sadales tīkls savā mājaslapā. Tātad šeit mēs esam sadales tīkla mājas lapā tieši par neto uzskaits un norēķinu sistēmu. Tātad, ko mēs šeit varam redzēt? Ka neto uzskaites sistēmai varēs pievienoties tikai līdz šī gada, jeb 2023. gada 31. decembrī. Tālāk, ja mēs paskatāmies, šeit mums ir maza tāda schēmiņa, kurā mēs varam redzēt neto uzskaites sistēmas maziņš piemērs. Tātad, redzam, elektroenerģija ar saules paneļiem tiks saražota 300 kW, 150 kWh. Mēs iztērējam jau uzreiz saražošanas brīdī, 150 kWh mēs ielaižam tīklā. Tīklā viņas glabājās un gaida, kad mums viņa vajadzēs naktī tumšajā laikā, vai tā kā saulītes nav, mēs 100 kWh dabonam atpakaļ. Iztērējam. Tātad 50 mums vēl ir palikuši, un kā mēs šeit redzam, 50 kWh man palikuši tīklā un gaida, kad es iztērēšu, kad mums būs nepieciešama ziemā, piemēram, mēs viņus varēsim izmantot, jo viņas mums sēž un gaida. Pāriesim no neto uzskaites sistēmas uz neto norēķinu sistēmu. Neto norēķinu sistēma. Tātad maziņš atkal piemērs no sadales tīkliem. Un šeit mēs redzam atkal, ar saules paneļiem mēs esam saražojuši 300 kWh. Uzreiz iztērējuši 150 kWh mēs nododam tīklā. Redz, kur 150 kWh. Šīs 150 kWh vairs neuzkrājās kWh, bet jau tiek pārreikināts eiro izteiksmē. Redz, kur eiro. Tātad man ir eiro jau par 150 kWh. Tālāk es gribu saņemt atpakaļ, dabūt sev naktī vai vienalga kad kaut kādu daudzumu, un tad man tas piemēram, šī gadījumā piemērs 100 kWh, šīs 100 kWh es arī kaut ko samaksāju. Vai nododot man tā par 150 kWh pārreikinātā naudas izteiksme būs tāda pati kā par 100, te ir grūti spriest, kādas cenas mums ir biržā. Man jau gribētos teikt, ka mēs šat tad varētu vinnēt, piemēram, tagad diezgan bieži par nakti biržā cena jau bija 0. Centu. Bet arī tad, kad visi ražoja elektroenerģiju, arī nemaz tik daudz nebija. Ziemā, protams, būs noteikti savādāk vai tuvāk rudenim. Ja? Līdz ar to šeit jau nekādas tādas stabilitātes un baigais efekts par saules paneļu turētājiem, manuprāt, vairs nav. Skatāmies tālāk. Pabrauksim šai mājas lapai zemāk, un šeit jūs redzat, ir visi jautājumi, ko es mēģināšu šodien atspoguļot. Ja, tātad šeit mēs redzam uzskaites sistēma, jauni klienti, tas, kas jau bija sākumā, varēs pievienoties tikai līdz šī gada beigām. Ja mēs paskatāmies tālāk, redz, ka te mēs redzam, ka uzskaites sistēmā ir kilovatstundas, ja, šeit tālāk par neto norēķinu sistēmu vēl mājasaimniecībām principā vēl nedarbojās. Viņi darbosies no nākošā gada 1. janvāra. Nu, protams, ja ministra kabinets to visu kārtīgi izstrādās to kārtību. Nu, lūk, labi, atgriezīsimies pie manas tabuliņas. Šeit ir tā mazā tabuliņa, ko es esmu uztaisījis. Gribēs ticēt, kad ir ļoti saprotami. Tātad par neto uzskaites sistēmu un neto norēķinu sistēmu. Tātad, sāksim ar uzskaites sistēmu. Līdz viņai var pieteikties līdz 31. decembrim šim gadam, ja tad līdz 2023. gada 31. decembrim.
Ko tas nozīmē? Tātad uzskaites sistēmā saražotās kilovatstundas mēs iedzeram sadales tīklos, it kā sadales tīkla ar viņām tur ņemās, uzkrāj, un tad, kad mums ir nepieciešams, naktī, ziemā, vienalga kad, mēs dabonam atpakaļ kilovatstundās. Cik mēs esam iedzinuši, tik mēs dabonam atpakaļ. Tie, kas ir izmantojuši visus šos projektus, lai mēs ietu to zaļo kursu, ja, lai dabūtu kaut kādu naudiņu atpakaļ, valsts atbalstu, tad tur ir noteikts, ka 80%, ko mēs saražojam, mums ir jāiztērē pašu vajadzībām. Protams, ka visi tie projekti arī tā tika likti, lai nu, vairāk nekādā gadījumā mēs nesaražotu. Protams, kad visas tās kilovatstundas, ko mēs iedzenam sadales tīklos, un sadales tīkliem ar to ir jāmanipulē. Ja? Un tas nozīmē, ka īstenībā tās ir viņa sadales tīkla problēmas. Bet, ja valsts atbalsta, tad mēs ejam to kursu, vēl pie tam mēs varētu pastīties, kam sadales tīkla pieder, ja? Un tādā garā, es jau to esmu taisījis tādas video, bet idejas ir tas, ka, piemēram, ja mēs iedzenam šīs kilovatstundas un paņemam kilovatstundas ziemā, un ziemā noteikti tur būs pa citu cenu. Un tie, kas tiem, kuriem nav šis atbalsts, kuriem nav saules paneļi, viņi, protams, jūt šeit to nērtību vai jūt, kad viņi uz viņu rēķina, tad saules paneļa turētāji arī izdzīvo, ja, jo viņiem jau par elektrību nav, viņi pa vasaru uzkrājuši it kā. Un tas nav nekas, un nevienam neinteresē, ka saules paneļos tu esi ieguldījis nu, nemazu naudu. Nu, lūk, tad, kad beigsies 28. Februārs 29. Gada, visi, kas ir šajā uzskaites sistēmā, automātiski tiks pievienot norēķinu sistēmai. Tie, kas noslēgs līgumu ar sadales tīkliem nākošajā gadā, viņiem nokļūt neto uzskaites sistēmā nebūs iespējams. Viņi automātiski nokļūs neto norēķinu sistēmā. Vēl bišķīt panalizēšu, no kurienes ir radies šis 31. Decembri šī gada, kāpēc šī uzskaites sistēma darbosies tikai līdz šī gada beigām. Un tā, lai to visu saprastu, ir nepieciešams ieiet šajos noteikumos, ministra kabineta noteikumu numuru 150 no 22. Gada 1. Marta. Atrodam 5. Punktu, un šeit mēs redzam, ka tas ir viss saistībā ar visiem tiem projektiem, naudas iedalīšanu, ja, kur mēs dabojām atpakaļ, vai arī mēs varam pāriet arī līdz 23. Punktam, kur arī principā tas pats vien ir uzrakstīts. Vai kur mans 23. Ir. Tātad, projektu iesniegšanas termiņš ir 24. Gada 31. Decembris. Atceramies, 24. Gada 31. Decembris. Ja mēs pastāmies 52. Punktu, tātad tie, kas ir iesnieguši šo naudas atbalstu vismaz 5 gadus pēc projekta līguma parakstīšanas, nodrošina dažādām atskaitēm. Tātad ir nosacījumi uz 5 gadiem. Tātad ar valsti ir noslēgts līgums, rupinājot par 5 gadiem. Tas nozīmē, ja valsts ir sapratusi, ka tagad mums ir problēmas un ir netaisnība un nav godīgi, tad saistībā ar Eiropas uzspiestajiem, teiksim tā, noteikumiem ir 5 gadus vēl jāuztur tā visa sistēma. Protams, mums ir nepieciešams maksimāli ātri pāriet uz norēķinu sistēmu, tāpēc šis gads un visi tie projekti ir iesniedzami tikai līdz šī gada beigām, kā jūs redzat. Un tad mēs rēķinam no šī gada beigām 5 gadus uz priekšu, un mēs saprotam, ka tas ir 28. Gada pašas beigas. Kāpēc ir vēl tie 2 mēneši? Ļoti vienkārši, tāpēc, ka neto uzskaites sistēmas atskaites punkts beidzās 28. Februārī. Tāpēc mums ir vēl tie 2 mēneši klāt. Un ļoti vienkārši, un tad gribiet vai negribiet, būs jāpāriet uz norēķinu sistēmu. Valstīte un visam tam atbalstam viens gads vēl kaut kur. Kaut gan teorētiski varēja jau vēl vienu gadu novilkt, bet, kā es teicu, negodīgums izjūtās no visādām pusēm. Aptuveni tā, ātros vilcienos, kāpēc mums ir šādi termiņi.
Tātad tie, kas pāries uz norēķinu, neto norēķinu sistēmu, kā jūs iepriekš minēju, uzkrātās kilovatstundas vairs nebūs, bet kilovatstundas tiks pārvestas naudas izteiksmē. Naudas izteiksmē tas nozīmē, ka visu to, ko mājsaimniecība ir saražojuši, vairāk 80% ir jāizmanto elektroenerģijas iegādei. Ja, tātad savām vajadzībām. Ja jūs savām vajadzībām izmantosiet mazāk par 80%, tas nozīmē, ka jums jau sākās saimnieciskā darbība. Un izjot no šī saimnieciskā darbība, tātad jums ir tad kā uzņēmējam jau jākārto visas lietas, nodokļi un viss pārējais. Ja vairāk pa 80% jūs esat aktīvs lietotājs un šos 20% varēs pārnest tad uz nākošo jau periodu. Kad sākās norēķina sistēma? Norēķina sistēma sāksies tad, kad līgums tiks parakstīts. Un šīnī gadījumā vairs nav būtiski. Tā kā tas bija uzskaitas sistēmā, kad viņai tur viss pa nulēm sākās no 1. Marta. Ja? Redz, kur šeit mēs redzam, ot, kāpēc mums ir. Te tā norēķina sistēma, uzskaita sistēma arī beidzās, ja? Un ar to arī beidzās, un atkal viss ir pa nulēm. Un tad mums sākās, redz kur, tāpēc mums ir tie 2 mēneši, kad, nu, lai vispār tā pārējiem notiktos. Tas bija super īsi par neto uzskaitas norēķina sistēmu. Vēl vienreiz tātad apkopojot tas, kas man te ir, tātad pie uzskaitas sistēmas mēs varam līdz šī gada beigām pievienoties, jātērē vairāk pa 80%, beigsies šī sistēma 28.02.29. Gadā. Pēc tam mums būs norēķinu sistēma, un šeit mēs redzam, ja mēs patērējam vairāk par 80%, tad mēs būsim aktīvais lietotājs, un nekas briesmīgs nevarētu notikties. Bet, ja mēs tērējam mazāk par 80%, tātad mēs esam saimnieciskās darbības veicējs. Vēl ir jāpiebilst, ka pie norēķinu sistēmas, ja mums tā nauda vairāk ir, mēs varam jebkurā citā savā objektā to naudas izteiksmi iztērēt. Kaut kā tā. Vēl gribu piebilst, ja jūs pēkšņi dotajā brīdī izdomāsiet pāriet jebkurā brīdī līdz 28. februārim 29. Gadam uz norēķinu sistēmu, tad pārēj uz norēķinu sistēmu ir tikai vienu reizi. Atpakaļ vairs ceļa nebūs. Labi, ja kādam tas viss noderēja, būs forši, visiem veselību, veiksmi, līdz nākamajai reizei. Atā!